Mainīt attieksmi ne tikai ģimenes varmākām, bet arī likumsargiem. Parādīt, ka draudu izteikšana ģimenes loceklim un viņa vajāšana ir noziegums. Ar šādu mērķi pašlaik Saeimā top likuma grozījumi, kas paredzētu bargākus sodus gan par draudiem nodarīt smagus miesas bojājumus un nogalināt, gan arī par vajāšanu. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Leona Rusiņa pastrādātā slepkavība pēc ilgstošas vajāšanas nogalinot bijušo sievu viņas mātes un bērna acu priekšā rosinājušas izmaiņas likumos. Saeimas juridiskā komisija šodien atbalstīja sankciju pastiprināšanu ģimenes varmākām. Sodu par pagaidu aizsardzības pārkāpšanu, draudēšanu un vajāšanu pašreizējo 3 mēnešu brīvības atņemšanas vietā palielinot līdz gadam. Komisijas vadītājs uzskatīja, ka maksimālais sods varētu būt 3 gadi, bet vairākums deputātu vienojās par mazāku sodu. Mēs gribam mainīt attieksmi, mēs gribam mainīt domu, un to var izdarīt tieši tad, ja mēs pasakām, tas nav krimināla pārkāpums, par kuru maksimālais sods ir 3 mēneši. Tas ir noziegums, tas ir nopietnāk. Principā mēs mēģinām tieši dot skaidru signālu gan procesa virzītājiem, gan arī tiem eventuāliem pārkāpējiem. Komisijas priekšsēdētājs uzskata, ka soda apmēra palielināšanai varētu būt preventīvs efekts, ietekmējot procesa virzītāju domāšanu. Proti, ka vardarbība ģimenē nav maznozīmīgs ģimenes konflikts, bet gan noziegums. Tam piekrīt arī biedrības centrs Marta vadītāji. Vienlaikus norādot, ka būtiskākais ir likuma piemērošana, attieksmes maiņa un sadarbība starp institūcijām. Man ļoti gribētos, lai praksē lietas mainās, un ja tas, ja sankcijas, ja mēs palielinām sankcijas, un tad ir tāds spēcīgāks vēstījums, kad arī praksē mums jābūt daudz nopietnākiem, tad tas ir pozitīvi, bet par to starpinstitucionālo sadarbību es nedzirdēju atbildi, un starpinstitucionālā sadarbība ir ļoti nozīmīga, lai mēs varētu veidot vienotu skaidru redzējumu vardarbības ģimenē novēršanai. Sēdē attālināti piedalījās arī valsts policijas vadība un ģenerālprokurors, kuri runāja par elektronisko uzraudzību. Piemēram, ģenerālprokurors norādīja, ka tā būtu iespējams novērst noziegumu jau pēc pirmā gadījuma, negaidot reālu noziegumu. Par likuma grozījumiem Saeima pirmajā lasījumā lems ceturtdien. Paredzams, ka par šo jautājumu vēl gaidāmas plašas debatas. Izmaiņas likumos iecerēts pieņemt līdz vasarai. Zanda Ozola Balodina, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.